Kanās skan Imanta Kalniņa mūzika un melno dreskodu mēs esam nomainījuši pret baltajiem krekliem. Mēs ļoti lepojamies ar šo brīdi kino vēsturē. Režisoram Rolandam Kalmiņam visticamāk šajā festivālā nav līdzinieku, ne tikai cienījamā vecuma dēļ, bet arī sarežģītā radošā likteņa dēļ. Viņa karjerā ir trīs filmas, kuras faktiski bija padomu cenzūras aizliegtas. Četri balti krekli ir viena no tām. Šādu mākslinieciskā vēsturiskā taisnīguma aktu, kļūstot akceptētam Eiropas kino klasiķim iepriekš neizrādot nevienu no savām filmām šādu mērogu festivālos pasaulē, var uzskatīt par sensacionālu gadījumu. Mēs esam savā veidā izlaužušies cauri kaut kādam tādam sietam, kurā latviešu kino pagātne līdz pat 90. Gadu sākumam vienmēr asociējās tikai un vienīgi ar kaut kādu ar padomu kino. Tagad mēs esam iezīmējušies pasaules kartē un es domāju, ka tas bija ārkārtīgi svarīgs un arī ārkārtīgi emocionāls brīdis mums visiem šodien. Visu, ko varējām, izdarījām. Ciparos tas ir 60 tūkstoši manuālu labojumu. 60 tūkstoši reizes kāds ir pieskāries attēlam, lai noņemtu švīkas, skrambas, mainītu krāsu. Restaurētas klasikas izrādīšana Kanu kinofestivālā aizsākās līdz ar jauno tehnoloģiju sasniegumiem, vecas filmas atjaunojot to sākotnējā izskatā. Tagad ar tehniskajām iespējām visi apraduši. Pārsteidzošs atklājums ir jauneklīgs saturs. Filma ir jauneklīga, gan mūzika, gan teksti. Tas rada interesi redzēt vēl citas šī režisora filmas. You want to see another films of the same director? Yes, this film is Šī filma runā par jebkuru paaudzi. Tā ir ļoti neparasta. Bija satriecoši redzēt epizodes no Latvijas dzīves 60. Gados. Eiropa to nekad nebija redzējusi. Mūsu vecmeisteri izbaudīja gan Kanu rutīnu, gan spožumu. Obligātās fotosesijas vēsturei, intervijas starptautiskajai presei un mazskaists pārsteigums no Karnevala jūras puišiem. Starp mašīnām, motoriem, meitenēm. Uz ielus turien, kas... Dziesmas nekad nav par krekliem, bet par sirdsapziņām. Un arī filmu. Arī kaut kāda vizuāla estētika, tāda arī ļoti mūsdienīgi likās. Jā, ļoti tāds new wave operātora darbs. Es nebiju paredzējis, ka es tomēr esmu tik emocionāls cilvēks, ka kāds es jūtos, tā kā beidzās filmas. Jāsaka, ja es šurbu braucu lielu, kas saka skepsi, tad tagad es saku, ka to bija vērts darīt. Labvēlīga attieksme pret filmu, jo man likās, ka šeit cilvēkiem būtu grūti uztvert šo. Jo viņi tieši dzīvojuši pilnīgi citā sociālā sistēmā. Ja? Mēs dzīvojam sistā. Un man likās, vai viņi to varēs, bet ja tā kā viņi varēja, tad es esmu iepriecināts. Restaurētās filmas goda seans Latvijā ar radošās grupas un aktieru piedalīšanos notiks 23. Maijā Splendid Palace tikai dažas dienas pēc kinofestivāla noslēguma. Daira Aboliņa, Edgars Bite no Kannām.